varētu dāvināt, tev skrēja riteni, kas lido, un lielāko vāzi pasaulē, kur pļavu var ielikt pavīt. Kā būt ar gumīlēcienu vai atrast mammai Ferrari, lai dzirdētu lauvas rēcienu ar ģimeni braucot safari. Es gribētu aizbraukt uz Marsu, peldēties okeānā un izstaigāt džungļu taknās. Man neapnīk skatīties filmas ar saldā popkorna pakru, un pat, ja tā visa man nebūs, man pietiks, ja esi man blakus. Oh! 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 Līdz zemes centram, kā nolaisties un mācīties lidot ar kājā, ar cīvīm zem ūdens runāties un māsu pirms miegā aijā. Ja varētu nopirkt lidmašīnu, kas spētu ceļot laikā, tad vairāk laika mums pietiktu redzēties vaigu maikā. Es gribētu aizbraukt uz Marsu, peldēties okeānā un izstaigāt džungļu takas. Man neapnīk skatīties filmus ar saldā popkorna paku, un pat, ja tā visa man nebūs, man pietiks, ja esi man blakus. Oh! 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 Aizbraukt uz Marsu, peldēties okeānā un izstaigāt džungļu takas. Man neapnīk skatīties filmas ar saldā popkorna paku, un pat, ja tā visa man nebūs, man pietiks. Eva, tagad viss kopā! O, nē! Ja esi man blakus, oh! Ja esi man blakus, oh! Esi man blakus, oh! Ja esi man blakus, oh! Esi man blakus. Par blakus būšanu. Tātad fóruma vecāki vāra trešo sadaļu, kas ir veltīta izglītībai, mēs uzsākām ar brīnišķīgu dziesmu par blakus būšanu, ko divi ļoti pieredzējuši tēvi izpildīja. Kaspar Zemītis un Renārs Kaupers, abiem trīs dēli. Sveiciens, paldies! Katram trīs dēli. Jūs gan par demogrāfisko situāciju rūpējaties, gan arī par to, lai jūs mūs iepriecinātu muzikāli, radoši un būtu... Nu, jā, redzēt, ko gribēju teikt? Tad tāds reiz... Vienkārši tajā brīdī, kad tie dēli visi jau nu, parādījās, varbūt tās nebija tik daudz domas par demogrāfisko situāciju. Bet nu, tā tas mēdz būtu. Jā, bet mums tieši šīs te fórums, ko piedāvā bez maksas ikvienam skatītājam, vecākam gatavoties jauniem mācību gadam, ir par bērniem. Tādēļ arī jūs, ne tikai tādēļ, kas ir brīnišķīgi mūziķi, un paldies, ka atradāt laiku un starp lielajiem koncertiem un starp to, ka jums tomēr ir tie trīs dēli, katram atradāt laiku atnākt šeit. Un mans pirmais jautājums pavisam tieši. Jums abiem ir trīs dēli, kuriem ir diezgan lieli, pieauguši. Ko jūs darītu citādāk? Vai ir kaut kāda praktiska detaļa vai lieta, ko atskatoties tagad domātu, varbūt mazāk uztrauktos, jo, lai kamēr jūs domājat, es pastāstīšu stāstu par Kasparu Zemīti, kur vienu reizi es satieku pēc tam, kad man, nu, pat piedzimis pirmais dēls, es eju gar brības piemnekli, nāk Kaspars un smaidot, saka, nu, kā iet? Es saku, nu, zini, tā negulēšana grūti un tā.
Un Kaspars saka, tas vēl nekas, tā kā tev būs tīnis, un viņš visu nakti necels klausot, tad tu redzēsi, cik tas ir grūti. Un es vienmēr atceros šo Kasparu. Šis nav tas veids, kā vajadzētu iedvesmot. bet tiešām varbūt ir kaut kas par to uztraukšanos, vai par, nezinu, kaut kāda lieta, varbūt praktiska lieta, detaļa, kaut kāda loģistika, vai kas cits, ko jūs zinat, Renās ka tagad... Renās pagrieza pasākumu... Jaunās... Jaunā gultnē. Jā, droši. Es tev robļos uzdošu, bet jā, varbūt ir kaut kas, ko jūs darīt citādā. Kāds ir labs es padoms? Es nezinu. Nu, es jau nezinu, vai kaut ko var izdarīt. Nu, ir... Man ļoti patika Pēters Liepiņš, aktieris, kas, nu jau ir mūžībā. Viņš bija kaimiņš. Viņš man teica baigi svarīgas vārdas. Un man pirmais dēls man piedzimies bija pavisam jauniņš. Nu, galīgi jauniņš. Un viņš teica tā, bet Kaspar, tu neuztraucies. Tu esi labākais tēva variants, kas viņam varētu vispār būt. Labāka, nu... Renārs smējās. Pat to, ka Renārs par šo smējās. Jaunajiem zemīšiem ir paveicis. Noteikti. Un līdz ar to, tādā mierā. Man prātā nāk Stīva Džobsa viens no padomiem. Atcerieties, viņam bija tāda ļoti iedvesmojoša runa universitātē, kur viņš tādus trīs punktus atzīmēja centrālos. Šoreiz pa diviem mazāk, bet viens no tiem punktiem bija tāds, ka viņš katru rītu skatās spoguli un viņš tā kā sev prasa Stīvo, vai tu esi laimīgs, vai viss ir labi. Un tad tu vienkārši tā godīgi sev atbildi. Jā, viss ir labi, es daru darbu, kas man patīk, es esmu aizraucis, es esmu aizgrābts ar kaut kādām jaunām idejām, vai es pietiekošu laiku vēl tu ģimenei, es cenšos tieši tik, cik es varu, es daru. Nu, var sakot, šāda ikdienas analīze, man liekas, ir ļoti svētīga, jo vienreiz dzirdēju radio intervijā arī kāds no mūziķiem, dāma tā bija, kura teica, ka tie mazie ir izauguši un nu, vajadzēja vairāk, ne tik daudz laiku karjerai, kā tomēr noķert tos brīžus, kā viņš aug, kā viņš vēl skraida un... Bet mēs esam centušies. Ko par to teiktu, un es psihologs, ka abi divi čaļi uzreiz piesauc nu, kādu citu cilvēku padomus, nevis savējies. Es pats arī iedomājos, es arī pamatīju. Bet es laikam piekritīšu Renāram, jo tie brīži, kad tu daudz velti skatuvei, tie brīži atņem ģimenei. Un es zinu, ka tie brīži maniem dēliem ir atņēmuši reālu. Kopā būšanas laiku un uzmanību. Es, protams, esmu cerējis, ka tas viņiem rādīs, kā var kaut ko sasniegt vai izdarīt. Bet cerības tomēr... ir piepildījušās Kaspar. Visi trīs Kaspar dēli ir brīnišķīgi muzikanti. Jā, Kaspar un Andes. Es gribētu tomēr sākt jau dāmas. Piesaukt man pirmo sievu, vai ne? Jā, tieši tā. Jā. Cilvēki mulst, vienkārši man nav citas sievas, tāpēc es tā... Jā. Tas ir Kaspar. Slavēts Gaidz, ka viņš parasti iepazīst Randu, kā savu pirmo sievi. Jā, un tā ir viņa vienīgā. Jā, un pirmā. Un apsveicam jūs ar to brīnišķīgi. Jo mēs arī runājam, ka ļoti daudz dažādu izaicinājumu ir arī ģimenēs, un viens no tiem ir arī savstarpēji sarunāties. Un bieži vien, kad bērni ir mazi, viens ir viņus izbaudīt un priecāties. Un es arī piesaucu Goran Goru, kurš saka, nu, kad īsti var ar sievu nesanāk sarunāties, bet vismaz kopā ar bērniem tās sarunas arī, tas ir jauns līmenis. Un viena no sarunām bija par to, kā tās attiecības notriet. Varbūt Kaspar, zinot to, cik tev ir brīnišķīgi, saka, savu pirmo vienīgo sievu, kas ir tas, kā varbūt no prakses saglabāt attiecības arī ar savu partneri, ne tikai veiksmīgi izaudzināt bērnus. Vispār jau šis ir, nu, es jau esmu pats baigies muldoņa. Nu, tas jau citreiz, nu, man saka, ka es varētu arī paklusēt, vai ne, un, bet, manuprāt, šis ir izaicinājums, un mēs esam tikušies, kā sauc ģimenes semināru, pie Edgara Māža, viņš aicināja mani, viņš saka, man tāds pāru kurs, un es viņam saku, tur pa seksu būs, viņš saka, nu viena nodarbība, saka, nu tu pirms tās nodarbības uzzvani, un viņš kaut kā pierināja, mēs aizgājām uz visu to kursu, un tur bija tas lielais izaicinājums, aiziet randiņā. Un nerunājiet pa bērniem. Tas ir arī praktisks padoms. Jā, praktisks padoms. Aizējām randiņā un nerunājiet par to, kas vispār ir, nu, kas ir jā, darbs, bērni, rēķini, vai ne? Un tas ir, oj, tas ir interesanti, vai ne? Vai, nu, kāds laiks šodien un tā tālāk, vai ne? Bet, nu, mēs cenšamies. Es nedomāju, ka mēs esam, nu, paraug cilvēki, bet man liekas, ka, ja runājas, nu, tad var.
Tas, ka es bieži vien kaut ko būtu gribējis pateikt klusāk, bieži vien noskaitīt līdz 10 vai vispār paturēt savu muti cietu, un, un tas būtu tikai no manas puses bijis vīrišķīgāk un, un svētīgāk, tur es piekrītu. Bet, nu, tāda, tāda dzīve es esmu dzīvojis. Un... Šeit redzījums varētu teikt. Nē, tie ir vieta dziesmā. Es lai tu arī kādu dziesmā var, var uzdziedāt. Jā, te varētu. Te tā, varētu. Un mēs kā reiz nodziedāsim vienu brīnišķīgu Kaspara dziesmu ar tautas dziesmas vārdiem. Cildinot visas māmiņas. Jā, mamām, un, un man bija tāds kaips, ka es šo dziesmu arī ierakstīts nu, albumiņā kopā ar saviem dēliem. Tā bija arī tāda īpaša lieta, mēs viņu vienkārši uzdāvinājām. Mūs, tas viskais, un arī videoklips ir ļoti jauks, pareklamēsim YouTube'ā var noskatīt ļoti mīlīgs. Tiešām. Mīlīgs, jā. Diezpalīdz tēmātei. Palīdzi tai mate, kas pakara šūpulīti, kas pakara šūpulīti, gudru vīru audzinā. Kungi sauca gudra vīra, Kalniņā izstāvēdami, nulekāra mamulīņa, gudra vīra šūpulī. Mana baltā mamulīte, mani baltu audzināja, apvilkusi baltu. Kreklu ieliek zeltā šūpolī. Palīdzi tai mātei, kas pakara šūpulīti, kas pakara šūpulīti, gudru vīru audzinā. Mana baltā mamulīte, mani baltu audzināja, apvilkusi baltu kreklu, ieliek zeltā šūpolī. Mana baltā mamulīte, mani baltu audzināja, apvilkusi baltu kreklu. Ieliek zeltā šūpolī. Paldies. Es aizdomājos, cik daudz patiesībā jau tajās mūsu krātuvēs, kas ir tautas dziesmas, saklausīt un izdzirdēt. Es domāju, arī mūsdienu dzejnieki bez šaubām, bet arī tas ir tas mūsu pūrs, kurā ir vērts pasmelties. Es domāju, pavisam, mums bija sarunas jau pirmajā foruma daļā par to, kad ir reizes, ka ir pavisam, pavisam slikti. Un Pēters Kļava runāja par to, ka viena no lietām, kas tenī brīdī palīdz, nu, kad ir tā pavisam, pavisam slikti, ir tā, ka tu turpini mācīties vai tu attīsties augstāk vai uz augšu, kā, vai Rainis teikt, mainies uz augšu, viņš teica. Un, un, un,
Es gribēju pajautāt, kas ir tā lielākā investīcija, ko jūs paši šobrīd ģimenēs darāt? Jums jau ir diezgan lieli tie bērni, bet jūs esat tuvi ar ģimenēm. Kas ir tas, ko jūs varbūt laika vai kopīgas sportošanas, kopīgas mākslas darināšanas, saprotu, Kaspars nu pat ierakstīs dziesmu ar dēliem? Nu jā, tur jau man tev jāsaka, lai viņus savākt kopā, jā, ka... tur jātais atsevišķis WhatsApp čatiņš, vai ne veči, vai ne ģimenes čatā, to nevar, jo tad mamma zinās, vai ne, ka mēs to darām, un tad savākt, nu tā, tā ka visi tiek, tas nemaz nav tik vienkārši, nu es nežēlojos vispār jau var, jā. Bet vispār kopā pavadītais laiks, es droši vien, ka nekas, neko ordināli es nevaru pateikt, ja, ja atbrauc svētdienas vakarā visi paliks uz pankūkām, Vai, vai varam, varējām saskrieties, aizbraukt uz Igauniju, uz Toto koncertu bijām. Jā. Ļoti labi, ļoti labs bija. Brīdišķīgi. Nu, tā kā, nu, tā sasniegt. Laiks, laikam jau tas ir laiks. Kad tas nav domāts Facebookā tas laiks, bet... Patīk, tīkšķis, kā viņš saka, tīkšķis caucās, jā, tīkšķis, jā. Patīkšķis. Jauki. Jā, viņi latviskojuši to nosaukumu. Patīkšķis man patīk, jā. Jā. Kaut kad lasīju, ka cilvēki, kur ir uz nāves gultas, tas tāds varbūt skupšs salīdzinājis, bet viņiem vaicāja, kas ir tas, ko viņi dzīvē varbūt nožēloja, būtu darījuši citādāk. Lielākā daļa arī saka, ka viņi pirmkārt laimīgākais laiks ir bijis, tad, kad bērni ir mazi, un es zinu, ka ļoti daudzu mazu bērnu vecāku šobrīd skatās šo te fórumu un netic. Jā, bet laikam jau tas viss grūtais, visas tās sliktās dušas un viss pārējais aizmirstās, un tad jau nāk tikai tas labais, un otrs jā, ka nožēlo to, ka tik maz laika varbūt pavadīja. Tas man kaut kā ļoti ir iegravējies smadzenēs, kad es to lasīju, to rakstu, un es domāju, varbūt, ka jā, tas, ko jūs sakat, tas vēlreiz apliecina, bet mums arī sarunas abos blokos ir bijis daudz par veselīgu uzturu, par sportošanu, arī par ģimenes ārstiem un par psihisko veselību un labklājību. Mm-hmm. Varbūt, ka jums ir kaut kas, ko var ieteikt no šī te bloka, varbūt kaut kas, kaut kāds veselīgs paradums, nezinu, kopā saules sveicienu no rīta sūtīt vai... Saules sveicienu? Vai, jo, vai... Tas mums būs, tu izstāstīsi, jā, kā to... Ne, nu, paradums, ne, nu, mēs ar pulkām esam, nu, jā, nu, sportošana kopā, man jēc, mēs uzburājam kopā, bet vai tas paradums, nu, es viņu mēģinu, tā kā, vai aizbraucam, man jau patīk, vai ne? Nu, veselīgiešana nav mūsu stiprā puse, par to man vajadzēja arī atklāt ļoti labi, tā lekcija viņa pēc tam būs pieejama, varēsim arī paldies Dievam, jā, tā es nesačakarēšu. Jo tu klausoties saprati, ka mana našķošanās un nevienreiz kaut kur ļoti paliekā zonā, es man īstenībā nevienu dalās. Nē, man par veselīgu uzturu ir, mīļie draugi, nakts rīšana, nu, kas esot baigi neveselīgi, pēc 12. Kļūst par brokastīm, kas ir dienas svarīgākā ēdienreize. Jā, tā kā... Bravo. Jā, bet pirms mēs noklausāmies trešo un šodien pēdējo dziesmu, ko mēs dzirdēsim no jums. Tā kā, Renārs, tu esi ļoti daudz komponējis arī bērniem, gan Lotas dziesmu, gan Joka pēc alfabēts. Kas ir tā veiksmes atslēga? Es domāju, kas ir tas, kas, kā tev izdos tik veiksmīgi to, piemēram, Joka pēc alfabēts, man liekas, to... Bet godīgi lūdzu atbildi, es arī gribu zināt. Kas bija tā prieka dzirgs, jā? Es, tā bija, draugi, tā bija prieka dzirgs, tā bija pēkšņa prieka dzirgs, nu, konkrēts piemērs Joka pēc alfabēts, tātad Indra Sproģa, brīnišķīgā māksliniece, viņa saka mūsu dēlam Filipam, sešgadīgajam toreiz vēl. Ļoti grūti iet ar alfabētu. Un es uzrakstīju tādu kalamburisku tekstiņu, kur katrs nākamais vārdiņš sākas ar nākamo alfabētu burtu un prasītos melodiju, varbūt, ka tev ienāk prātā. Un es aizbraucu mājās, man ienāca prātā, un es viņu noliku telefoniņu un nospēlēju Indrai, viņa saka, jā, tas ir tas. Un tagad... Un pēc tam, jā, nevienu prāta vētras dziesmu nav dabūjis tik daudz. Tiešām. Patīkšķus, jā. Redz. Jā. Nē, nu tas vienkārši notiek, jā. Mēs nesam pārtērējuši jau laiku. Jā. No, bet jā. Es domāju, ja mēs par to joku pēc alfabētu runājām, tad laižam vaļā. Un es domāju, ka šī ir interaktīvā sadaļa, kur mēs aicinām arī otrajā dziesmas daļā iesaistīties skatītājus, skatītājas. Un ne tikai jaunos, jā. Bet arī, kā saka, pieredzējušiem cilvēkiem alfabēts. Tieši tā. Jo, kā mīl teikt, Kaspars atkārtošana ir zināšana māte, bet kas ir atkārto? Bet kas ir zināšana tēvs? Atkārtojums. Sējas. Šī tāds desmit. Apaļšā būs bumbierim cerpčības. Divmetrīgā eglē ir visfilmē kviemežu ģimēni. Tik tā labi. Helikopters izglābīs tu jaguāru.
Krabis ķēmē lācim ļipumu, šādas ņaudošu odu. Tieši tā. Pelerumcim sasien šal, trusis uzlej ūdeni vienai zālai žu. Urkāni kā pa jokam, joka pēc mums ir zānācis alfabēts. Kā pa jokam, joka pēc mums ir zānācis alfabēts. Laiks atkārtojumam, ja? Ja, laiks atkārtojumam. Un viens kopā. Divi kopā. Apašā būs bumbierim cep čības. Čības? Divmetrīgā eglē, eglis filmē, kliemežu ģimeni. Nu, kā tad, kā pa ģimeni, vai ne? Ja. Helikopters izglābīs tu jaguāru. Nevis jaguāru? Kravis tēmē lācim. Ņaudošu godu. Tāpēc gribētu mazliet vairāk citēt, kā jūs dziedat. Pelerumcim sasien šalli, trusis uzlej ūdeni, vienai zālai žurkai. Kā pa jokam, joka pēc mums ir sanācis alfabēts. Kā pa jokam, joka pēc mums ir sanācis. Paldies, mīļie, lai izdodas. Un pirms mēs noslēdzam šo sarunu, un tā kā šī ir fórums, kas ir organizēts, nu, lai sagatavotos ģimenēs jauniem mācību gadam, varbūt īsts novēlējums jauniem mācību gadam. Nu, es laikam novēlu izturību, pacietību un nemitīgi vēlmi sameklēt to, kas man patiešām interesē. Jo tad, kad tu atrodi, kas tevi interesē, oj, cik daudz var izdarīt. Nu, to es kā docents. Kā docents. Jā. Tur neko grūti kaut ko piedos. Nē, tieši tā dedzība, ja izdodās panākt šo te, ka es gribu. Sameklēt to, uz ko tu dedz. Jā. Aiziet. Un viss izdosies. Lieliski paldies, un paldies, ka atradāt laiku starp koncertiem un starp saviem bērniem un ģimenēm, un tiešām paldies par jūsu sirsnību un dziesmām, kuras bērni dzied un mācās alfabētu. Es domāju, ka daudz arī skolā zinās alfabētu, pateicoties Indrai un Renāram. Paldies, un paldies docentam par to, ka lai jaunais mācību gads arī tev ir brīnišķīgs, un tavi skolāni ir gan tik virtuozi kā tu, gan arī tik kaut kādā ziņā abstrakti un paradoksāli, ka joka pēc alfabēts, jo arī mans dēls, es laiku vecinu, kāpēc jāpaču čības vai kāpēc ots ņaud vai kaut kā tā. Nu, tā kā... Tas ir līdz tam brīdim, kad viņš to pamēģinās. Cep čības, jā, tad vairs nelikas jautri. Bet par to mazliet vairāk jaunākajā sērijā. Jā.